Rīt apritēs 20 gadu kopš Latvijā ir izveidots valsts probācijas dienests. Šī institūcija izpilda aptuveni 70% no Latvijā piemērotajiem kriminālsodiem, savā darbā piesaistot brīvprātīgos, kā arī ar starpnieku palīdzību īsteno izlīgumu krimināla procesā starp cietušajiem un likumpārkāpējiem. Ar cik lielu cilvēku skaitu probācijas dienas strādā dienā, arī par to, vai un kā mainās sabiedrības attieksme un aizspriedumi pret šiem cilvēkiem, šorīt izvaicāsim valsts probācijas dienas vadītāju Imantu Jurevičiju. Labrīt! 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 Kopsavilkumā es izlasīju tādu ļoti intensīvu tēzi, nocitēšu stiprinot. Speciālisti no probācijas dienas strādā stiprinot sabiedrībā izciešamo sodu lomu, papildinot sodu izpildes saturu ar efektīviem uzvedības korekcijas elementiem, kā arī ieviešot mūsdienīgus taisnīguma atjaunošanas elementus konfliktiem, ko radīs noziegums. Protams, ka katra šī frāze ietver diezgan daudz funkciju, bet varbūt detaļās daudz neizvēršot, iezīmēt vēlreiz moderna probācijas dienas lomu sabiedrībā. Jā, probācijas dienas šodien mēs svinēsim savu 20 gadu jubileju. Katru gadu mēs strādājam apmēram ap 16 tūkstošiem klientu probācijas. Tātad tie cilvēki, kuri ir izdarījuši kriminālu noziegumus, dzīvo sabiedrībā kopā ar mums. Un par šiem gadiem tā būtiskākā lieta, ko esam secinājuši, ka sots pats par sevi nemaina cilvēku vai bailes no kaut kā cilvēku diez vai virza pretītai vēlmajai uzvedībai. Un tas ir tas, ko noteikti probācijas dienas pienes mūsu sabiedrībai, ka mēs ļoti esam attīstījuši savus spējus, savus kapacitātes strādāt ar cilvēku iekšējo motivāciju, paskatīties uz viņu, kāds viņš ir, kā viņš ir attīstījies, dzīvojis līdz šim mūsu dzīves sabiedrībā, saprotot šī cilvēka individuālās vajadzības un tad meklējot veidus, kā aizķerties aiz šīs iekšējās motivācijas, lai viņam pašam gribētos kaut ko savā dzīvē sasniegt, savā dzīvē kaut ko mainīt, kaut kur virzīties uz priekšu, tikt ārā no purva, kurā viņš ir iestidzis. Nevis tā motivācija ir, nezinu, bailes nonākt cietumā, piemēram. Tad es nedaudz salikšu vulgarizējot. Jā? Ja kādreiz, teiksim, sodus izpildīja bende, vienkārši senos laikos, tad tagad jūs esat vairāk kā psihologi un mentori. Jā? Tam cilvēkam, lai viņš normāli izciešot sodu, kas viņam ir pienācies par kādu nodarījumu, atgrieztos dzīvēm kļūt labāks. Nu, pareizi tā. Kaut kādā mērā mēs esam arī sociālie darbinieki un skolotāji un juristi un policisti. Ir ļoti dažādas šīs lomas probācijas speciālistiem, kuras tad nākas, teiksim, tā praktizēt tajā ikdienas darbā ar klientu. Nezinu, šonedēļ esam tādi stingrāki, jā, tāpēc, ka viņš kādu administratīvo pārkāpumu ir izdarījis nākamnedēļ, mēs kā esam tādi atbalstošāki, jo palīdzam viņam risināt kādu sociālu raksturu problēmu. Kā jums tas izdodas? Vai ir kaut kā, nezinu, skaitliski izmērīts vai kvalitatīvi izmērīts, lai izdarītu to secinājumus par to, ka nu, tie 20 gadi ir bijuši tā vērti un ka tas darbs jau nes augļus? Nu, mēs katru mēnesi arī publicējam savu statistiku aktuālo un 98% mūsu klientu, ar kuriem mēs strādājam, viņi neko sliktu nedara. Mūsu sabiedrībā, kamēr viņi atrodas tajā mūsu sadarbības attiecībās ar mums. Jā, ir kāds, kurš kaut ko izdara, un tad vai nu mēs vēršamies tiesā, vai nu, citādā veidā viņš tiek izolēts no sabiedrības. Bet 99,8% cītīgi ievēro nosacījumus. Jā, varbūt nedzīvo perfektu dzīvi, kā mēs gribētu, vai viņi dzīvo, bet vispār nedara pār citiem cilvēkiem. Manuprāt, tas ir tas pats būtiskākais. Kas raksturo mūsu darba jēgu, liederību, cilvēki var dzīvot šeit, rūpēties par saviem tuvajiem, saviem bērniem, iet uz darbu, maksāt nodokļus, kaut ko jēgpilnu darīt mūsu sabiedrībā, nevis sēdēt cietumā un nu, neko nedarīt. Kas ir šo cilvēku skaits absolūtās vienībās? Jūs sakat par 99%, tad cik vispār ar cik cilvēkiem mums ir jāstrādā? Nu, katru gadu mēs strādājam ap 16 tūkstošiem klientu. Un lielākā daļa no viņiem mums ir sabiedriskajos darbos. Nākamā lielākā tāda funkcija mums ir uzraudzība, dažādas kategorijas ar cilvēkiem nosacīt notiesāt, probācijas uzraudzību kā papildsots un no citas kategorijas mums ir. Tas sociālpsiholoģiskais darbs pamatā norisinās tieši uzraudzības funkcijas ietvaros, bet arī sabiedriskajos darbos mēs cenšamies, protams, nu, kaut kādā mērā to procesu organizēt tā, vai tam būtu arī resocializējošs efekts. Tad mums ir izvērtēšanas ziņojumi, mums ir izlīguma funkcija,
kur mēs jau arī tādā pirmstiesas stadijā iesaistamies un palīdzam arī tiesai pieņemt un prokuroram tos vislabākos lēmumus, kas nāk pa labu mūsu sabiedrībai un palīdz kriminālsūdu mērķus sasniegt pēc iespējas pilnvērtīgāk. Droši vien viens tāds lielais mērķis ir arī, ka ar šādu pieeju varētu novērst vai krietni mazināt noziedzību nākotnē. Vai ir statistika par to, cik daudz jūsu klienti pēc tam, kad tā programma attiecīgi beidzās, atkārtot izdara noziegumus vai atkārtot pēc tam tik tiešām nonāk tiesā cietumā un tā tālāk? Nu, jā, mums ir šie tā saucamie recidīvu pētījumi. Recidīvs ir diezgan sarežģīta tēma, un katra iestāde kaut kādā mērā, kas strādā ar šiem cilvēkiem, mēra savu darbu no savas perspektīvas šo recidīvu. Mums ir tāds zinātniski pētījumi, ko veicam reizi trijos gados. Viņa rezultāti ir publicēti mūsu mājasapā, šie te ziņojumi teksti ar attiecīgajiem statistikas datiem. Nu, vidēji es teiktu, ka tie ir kaut kādi 40-30%, kas kaut kādu laiku periodu pēc tam, kad mēs esam beiguši strādāt, izdara jaunus likuma pārkāpumus. Protams, tur atšķirās, nosacīti notiesātie maz izdara salīdzinoši. Savukārt tie, kas ir ļoti daudz gadus pavadījuši cietumā un ir iznākuši ārā ar papildsodu, tad līdz galam nosēdējuši cietumā un tad iznākošo papildus, tur tie, protams, rādītāji recidīvi stipri augstāki. Es pieļauju, ka šajā liela loma ir arī sabiedrībai, cik tā ir gatava pieņemt vai bez aizspriedumiem izturēties pret šiem cilvēkiem, lai viņi varētu resocializēties, kā jūs sakāt, jo viena lieta, ko dara institūcija, otra lieta, ko pēc tam vide pieņem vai nepieņem. Kādi jūs novērojumi pēdējo gadu laikā attieksme sabiedrībā pret probācijas dienesta klientiem mainās? Protams, ka mainās. Mūsu sabiedrība attīstās, aug un arī izpratne mainās. Un, manuprāt, mēs vairāk rūpējamies par to mūsu sabiedrību ilgtermiņā. Nevis tikai šodien rīt domājam, ka viens cilvēks gandrīz tādā vai citādā veidā sāk aizvien tālredzīgāk domāt. Un sociālā izolēšana ir viens no tādiem būtiskākiem riska faktoriem ikvienam cilvēkam, ka viņš sāk darīt kaut kādas sliktas lietas, jo viņam vienkārši nav tāda atbildības sajūtas. Un mēs, protams, strādājam pie tā, lai cilvēks iesaistītu no sabiedrības, lai veicinātu šo izpratni, kad ir jādod iespējas viņiem. Nav pašsaprotam ņemt pretī, tā teikt, cilvēku, kurš 10 gadus ir nosēdējis cietumā vai kaut kādu briesmīgu sliktu lietu ir izdarījis pēc definīcijas. Ja? Viņi ir izauguši šajā sabiedrībā, un viņi šajā sabiedrībā arī atgriezīsies. Vienalga, vai cik gadus viņi tur būtu cietumā visdrīzāk pavadījuši. Vai ne? Agri vai vēl, tas varētu notikt. Un tāpēc ir jādomā tādā ilgtermiņā, mēģināt saprast, kādas tās iespējas ir, kur mēs varam iedot iespēju. Nevajag uzreiz, tā teikt, atvestām rokām skriet pretī šiem cilvēkiem, bet pārbaudīt, teiksim tā. Jā, mums arī jāmainās un jāaug līdz droši vien. Kā jūs teiktu, kas ir tas būtiskākais, kas šajos 20 gados ir sasniegts? Vai tā ir tā sistēmas izveide pati par sevi, ka tas strādā, ka tas ir jau tāds ikdienas rutīnas darbs? Vai varbūt ir kaut kas tāds, ko gribas izcelt tiešām šajā jubilejas reizē? Noteikti es gribētu izcelt personāla dienesta. Un par šiem 20 gadiem mums ir ļoti daudz nodarbināto, kuriem ir viennozīmīgi ekspertu līmenis jau sasniegts. Jo tur ne tikai 10 tūkstoši stundas viņi nosrādājuši dienestā, bet jau 10 tūkstoši stundas nostrādājuši runājot ar klientu, ar viņa tuviniekiem. Un tā ir diezgan transformējoša pieredze, un tā ir mūsu lielākā vērtība probācijas dienas, tā, ko par šiem 20 gadiem esam izveidojuši tieši personāls. Un par to mums noteikti arī nākotnē ir jāturpina rūpēties, un mēs arī redzam, ka mūsu personāla zināšanas sāk aizvien vairāk novērtēt profesionālajās aprindās un ieklausās mūsu viedokli. Mēs gribam ne tikai drošāku sabiedrību, bet arī labāku sabiedrību veidot. Un tas ir tas, uz ko probācijas dienas noteikti turpinās strādāt arī nākamos ar 20 gadus. Pavisam noteikti novēlam, lai nākamos 20 un vēl, un lai šiem mērķiem izdodas piepildīties. Paldies, ka atnācāt. Mēs vēlreiz arī visiem jūsu darbiniekiem un jums arī sūtām sveicienus no savas puses 20 gadu jubilejā, un lai piepildās viss iecerētais.